Jēkabpils novada pašvaldība pieņēmusi lēmumu nodot pašvaldības kapitāla sabiedrībai CIJK namu pārvalde apsaimniekošanā 51 daudzdzīvokļu dzīvojamo māju sešos pagastos. No 2023. Gada 1. Janvāra Jēkabpils namu pārvalde savā apsaimniekošanā pārņems daudzdzīvokļu mājas Dignājas, Dunavas, Kalna, Leimaņu, Rubenes un Zāsas pagastā. Lai informētu iedzīvotājus par gaidāmajām izmaiņām, namu pārvalde organizē tikšanās pagastos, nu pat aizvadītas sanāksmes Dunavā un Dignājā. Tas noteikti viņiem saistīsies ar izmaiņām, ne tikai tik daudz, cik finansiālā ziņā, cik arī saņemto pakalpojumu ziņā. Tā skaitā Jēkabpils namu pārvalde noteikti piedāvās obligātas nepieciešamās apsaimniekošanas darbības kā sētnieka un apkopēja pakalpojumus. Tāpat arī būs nodrošināts dienests, kurš izbrauks gadījumos, ja notiks kādas mājas avārijas, negadījumi. Iedzīvotāji varēs izvēlēties vai nodrošināt mājas koplietošanas telpu tīrīšanu un mājai piegulošās teritorijas sakopšanu pašiem vai piesaistīt namu pārvaldes sētniekus un apkopējus. Tāpat varēs izteikt viedokli un balsot par namu pārvaldes speciālistu sagatavotajiem darbu plāniem katrā mājā. Pagaidām vēl nav zināmi neplānotie darbi, ne pakalpojumu izmaksas. Mēs uz šobrīd jau sākam intensīvi darbu pie tā, lai apzinātu visus dokumentāciju, ko mēs pārņemsim no pašvaldībām, kādas mājas ir kādā tehniskā stāvoklī. Mēs viņus apsekosim. Katrai mājai tiks jau veikts uzmetums par attiecīgajiem izdevumiem, kas saistīsies ar apsaimniekošanu. Un tad mēs jau ar iedzīvotājiem tiksimies gada nogalē, lai viņiem piedāvātu un lūgtu nobalsot par šīm te izmaksām, par iespējamu apsaimniekošanas modeli. Ņemot vērā, ka pašvaldības dzīvokļu īrniekiem nav balsošanas tiesību, namu pārvalde aicina iedzīvotājus iegūt dzīvokli savā īpašumā. Ja īres līgums ir noslēgts līdz 2001. Gada 31. Decembrim, iedzīvotājiem ir iespēja iegūt dzīvokli savā īpašumā. Sīkāk par šo iespēju var uzzināt, vēršoties namu pārvaldē. Savukārt dzīvokļu īpašnieki var lemt par biedrības dibināšanu, ja vēlas ēku apsaimniekot bez namu pārvaldes iesaistes. Jēkabpils namu pārvalde turpinās organizēt tikšanās pagastos, tādēļ iedzīvotāji aicināti sekot līdzi informācijai par plānoto sanāksmi norises vietām un laikiem. Sandra Paigaļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.